Cik daudz mēs zinām par savām mīļajām, labajām, aizraujošajām, varbūt reizēm noslēpumainajām omītēm? Tas ir viens no jautājumiem, uz ko jauns Leļļu teātra iestudējums arī vērš uzmanību, jo beigās ar omītēm bērni bieži vien izaug, pat varbūt pat vairāk nekā ar vecākiem. Un reizēm tie noslēpumi, kas atklājas, ir... No, varbūt sadarbība veicinoši, varbūt pat šokējoši. 19. maijā rūpīgi plānotām sādzībām. Teātrī sāks uzdarboties rakstnieka Deivida Valjema radītā gangsta romīte, ko Latvijas bērni pazīst ar pēc tādu pašu nosaukumu bērnu detektīvu. Bet šorīt mēs esam aicinājuši pie mums viesos šī iestudējuma režisoru Edgaru Niklasonu un arī gangsta romīti pašu, jeb Miķeli Žideļūnu un Benu, jeb Elīnu Bajarkinu. Jā, labrīt! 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 Neparasti šādas sejas redzēt, bet tiešām ļoti fotogēniski. Nu, es arī jūs pārāk bieži neesmu redzējuši, tā ir, jā. Jā. Viedi vārdi, omīti. Viegli. Edgar, droši vien es gribu sākumā jautāt par to, varbūt tas pieteikums ir pat dziļu, par to omītes pazīšanu un nepazīšanu, vai par to tomēr arī ir tas stāsts? Daudz slāņains diezgan, gan mazākajiem, gan varbūt drusku filozofiski arī vecākajiem. Jā, pavisam noteikti stāsts ir visai ģimenei, un slāņi mums stāstā ir vairāki, protams, kā tas... Būtiskais, kas bērns varētu interesēt, ir šis piedzīvojums, kas mūsu varoņiem Benam, mazdēlam un omītei noris izrādes laikā, bet jā, šie apakšslāņi ir par vecu cilvēku, gados vecu cilvēku, mūsu tuvu vecu cilvēku iepazīšanu. Jā, nu kāda tad ir tā fabula kopumā? Fabula kopumā ir tāda, ka Bens ir nu, mazais pusaudzis, tā teikt, ap 11 gadiem viņam vecāki spiež palikt pie omītes un viņam ļoti, ļoti negribās. Viņam, nu, kā jau jaunieti negribās dzīvoties tur ar omīti visu garlaicīgi, viņa spiež viņam ēst kāpostus un tā tālāk, bet tad viņš atklāja, ka viņa slēpj dārgumus, un, kurus viņš nekad nav redzējis, un tad aizsāks piedzīvojums viņiem abiem kopā. Ben, kā omīte tiešām izrādījās pavisam citādāk, nekā varbūt sākumā tu biji domājis? Protams, viņi ir gangstera omīte, viņi ir vislabākā omīte. Pasties, cik labi. Omītē pašai varbūt arī mazdēls jaunas šķautnes atklāja, vai tomēr? No, mazdēliņš jau bija pazīstams un atkosts jau sen. Jā, mazdēliņš jau mans mīļais Benīs. Jā, Benīs. Kā vispār ir, es domāju, pacelt šo izrādi, kopumā visiem, gan aktieriem, gan režisoram, tas ir drusku arī jūsu pašu pieredzes iedvesmots stāsts. Vai, nu, tas ir tīri, kā mēs pieteicām Deivida Viljama Valjām, es atvainojos, jau konkrēts, jau uz papīra uzlikts darbiņš priekšā. Vai tomēr tur nāk klāt arī dzīves stīgas? Ne, pavisam noteikti tur nāk klāt dzīves stīgas. Darbā, dramatizēju darbu, man palīdzēja britu dramaturgs Lūks Džozefs Velš. Un pēc tam, kad darbs bija iztulkots, jau tulkojot īstenībā, tulkošanas procesā bija skaidrs, ka viņš arī kaut kā šis darbs ir kaut kā jālokalizē, nu, tā vairāk tā kā arī par mums, par mūsu Latvijas omītēm, lai tas kaut kā mūsu skatītājiem būtu uztveramāks un būtu iespēja identificēties. Tā kā, nu, jā. Tad var teikt, ka skatītāji iespējams diezgan daudz savu pašu omīšu šķautnes iepazīs un atpazīs. Pavisam noteikti, bet jāpiebilst gan, ka grāmata, nu, ka neatkarīgi no kur mēs dzīvojam, kur atrodamies, nu, ir kaut kādas lietas, kas visām omītēm ir kopējas. Un katrai arī īpašas. Jā. Jā. Mūzika, es saprotu, Edgar, arī jūs paši, vai ne? Nē, mūzika ne? Nav. Ne? Dziesmu vārdu autors esmu, bet Kaspars teiks. Brāls man, jā, komponists. Tas jau ar turpat, jā. Tumstāvošs personis, jā. Tā kā drošāk pašiem mēs galam sataisīt nekā kaut kur ārējas pasūtījums veidot par to. Tieši tā, Kā vēlreiz ar publiku varbūt par to, kas ir aicināti, varbūt šoreiz ne mammas un tēti, bet arī tiešām omītes ar mazajiem? Pavisam noteikti, jā, es aicinātu nākt kopā omītēm, opīšēm ar mazbērniem un iepazīt šos te varoņus un pieredzēt šīs te ļoti skaistās un interesantās cilvēku auguma lēles, kā mēs redzam, kur daļa no lēles ir paša aktiera un tā tad augšdaļa ir mākslīgi veidot un kopā tur tāda maģija veidojās uz skatuves. Jā. Man ir jautājums Benam. Nu, gan jau tā situācija nevienam vien nav sveša, kad vecāki sūta uz laukiem, sūta pilnīgi šausmīgi negribas. Kādi pārsteigumi varētu sagaidīt?
Mani konkrēti vai jebkuru citu? Nu, vispār. Var... Ar kādām domām tad varbūt tomēr jāpošās ceļā? Nu, man liekas, ka omītēm vienmēr ir daudz visādas interesantas kastītes un visādas lietiņas, viss kaut kas kaut kur paslēpts. Man liekas, ka tad vienmēr vajag iet un rakņāties un meklēt un ar omīti kopā skatīties, jo var atrast visādas noslēpumus interesantas. Varbūt mūsu vecākā sarunas dalībniece, kad gangster omīti, kad sarunas izskaņa, kad zviedus ceļu vārdus, ko ar tādu pubertātes vecumu žifšikiem, ko izdarīt. Kā, oi, jā, jā, kā, tā ir, jā. Sūtīt pie omas. Izaudzinās. Omīte zina, kas jādara. Atradīs savus noslēpumus. Ja mamma saka, nē, tad prasa omītei. Nu, tā ir, jā. Paldies par sarunu, par iedvesmu, es domāju, daudziem aiziet paskatīties no 19. maija, no parīdienas jau jā. Izrāde. Gangster omīte Leļļu teātrī. Paldies. Paldies. Atā. Lūk, tik tālu par omītēm, īpašajām